Ar vairāk nekā 100 balvām dažādās nominācijās Madonā izvadīts nu jau par tradīciju kļuvušais Madonas noda sporta laureāts 2017. Šogad pirmo reizi pasniegtas arī balvas par mūža ieguldījumu sportā Berlīnas maratona dalībniekam Visvaldim Lācim un volejbola entuziastam Ilmāram Grūdulim. Ļoti patīkami ir saņemt balvu par ieguldījumu sportā. Vienmēr esmu bijis sabiedrības vidū, vienmēr kopā ar jaunatni. Turpinu vēl. Varbūt ir kāds vēlējums jaunajai visai sporta raudzēji, kas ir bijusi skatuves un vēl kas augs tikai? Noteikti būt neatlaidīgiem, cīnīties, strādāt un tad panākumi būs. Un tiesa Madonas noda sportistu panākumi jaušami jau šobrīd liekot Madonas vārdam izskanēt nevien Latvijas un Eiropas, bet arī pasaules mērogā. Madonas kontā šī brīža Pjončenas olimpisko spēļu dalībnieks Indulis Bikše, četkārtējs olimpisko spēļu dalībnieks Gundars Upenieks, distanču slēpotājs Arvis Liepiņš, biatlonists Raivis Zīmelis un pērn pasaules kausā roller slēpošanā panākumus gūšais Raimo Vīgans. Liels prieks saņem šo balvu, kas tiešām, nu var redzēt, ka novērtē mani. Tā kā liels prieks. Bet kas ir tavu panākumu tā centrāla atslēga, kā tu domā? Nebūšu oriģināls smags darbs, tā kā daudz stundas savāktas. Neesmu oriģināls. Ko gan visi teikuši, tas ir smags darbs. Daudz jāstrādā, lai kaut ko sasniegtu. Neatlaidīgu darbu par savu panākumu atslēgu atzīst arī jaunais un perspektīvais motokrosists Rainers Žuks, kurš aizvadītajā sezonā veiksmīgi sevi pierādījis izcīnot augstākās godalgas arī mačos Igaunijā un Beļģijā. Gads bija kā pa kalniem, jo gada sākums bija ļoti izdevies, bija labi rezultāti, bet apmēram vasaras vidū guvu traumu ceļgalam. Tad beigās atguvos un viss kārtībā bija izcīnījām Beļģijā pirmā vieta. Tagad mērķi visu ziemu trenējos cītīgi fizisko Rīgā, eju uz baseiniem un tādas lietas, bet mērķi noteikti piedalīties Eiropas čempionātā Ķegumā, kas vēl norisināsies pavasarī. Un arī Latviešu čempionātā parādīt labus rezultātus, jo tagad ir šogad pirmais gads lielākā klasē, 250. Tad būs grūtāk ar lielākiem puišiem. Veiksmīgs aizvadītais gads bijis arī bieglatlētiem, gūstot vērā ņemamus panākumus Latvijas čempionātā, kā arī Krišjāņa Beļonieka pieredze Eiropas čempionātā Itālijā. Nu, vismaz prieks ar to pirmo starptautisko pieredzi, un tagad jau skatāmies nākotnē, varbūt ne uz olimpiskajām spēlēm, bet, nu, protams, centīšos vēl kaut kad pārstāvēt gan Madonas, gan Latvijas vārdu. Kaut kur pasaulē. Cerīgi nākotnē un ar prieku uz paveikto pērn atskatās arī vieglatlietikas treneri Anita Krauklīte. Gads ir bijis ļoti, ļoti augsts un panākumiem bagāts vieglatlētiem. Mums ir 5 laureāti. Īstenībā es esmu ļoti laimīga. Man ir fantastisks treneri kolektīvs, fantastiski bērni. Taču šai laimītē bišķiņ kaut kā pietrūks, tas ir stadions. Hallīt kā ir ziemā, ir kur trenēties. Ļoti, ļoti gaidam stadionu. Un tiesa stadiona jautājumi šobrīd ir aktualitāte Madonas novadā, taču vispārēji sporta bāze vērtējama kā viena no labākajām valstī. Un jau kaut kad pirms gadiem teicām, ka mēs centīsimies būt viena no labākajām bāzēm, piemēram, ziemas sporta veidos, tad tagad varēja mierīgi teikt, ka mēs jau esam labākie. Mēs esam apsteiguši priekuļus, noteikti aizgājuši garām, nu, jāsaka, tuvojamies OTPS līmenim kaut kur tā. Šeit akcents uz ziemas sporta veidiem un sportu un atpūtas bāzes Meceres Sils, taču ar neatlaidīgu darbu šogad populārākā sporta veida titulu guvis basketbols. Šogad basketbols paņēma ar to, kad basketbola klubs Madona spēja piesaistīt šinī sezonā visus savus labākos novada iedzīvotājus, basketbolistus, kuri bija spēlējuši kādā no citām Latvijas komandām. Protams, tas ir pateicoties kluba prezidenta aktivitātēm un arī atbalstītājiem. Neapšaubām arī komandu un trenera neatlaidīgam darbam, kas nesuši virkni panākumu. Sākot ar lielo komandu, kas ir LBL2, pateicoties sponsoriem atbalstītājiem, tad ir U19 labais starts Superlīgā un pagājušajā gadā pirmajā divīzijā 4. vietā. Un tad arī mazās grupiņas, nu mazie puisīši, protams, nu tie, kas man ir, tie, kas nāk. Taču kā dzīs treneris, nokomplektēt jaunas komandas nebūtu nav tik viegli. Nu, teiksim tā, ļoti grūti savākt, un tie, kas atnāk no tiem arī, tad tā kā podnieks strādājam ar māliem un taisam. Bet panākumi ir, to mēs šokā redzējām. Nu, acim redzot, podnieks normāli strādā.
Kopumā tika pasniegtas 114 balvas, īpaši gaidīti un sponsori sveikti tikai internet balsojuma aptaujas uzvarētāji. Starp tiem gada treneris Dainis Vuškāns, gada sportistes Ieva Pūce un Kiti Auziņa, gada pasākums pasaules kausa trešais posms roller slēpošanā un virkne citu laureātu, par ko īpaši prieks pasākumu organizatoriem un sporta dzīves atbalstītājiem novada pašvaldībai. Es uzskatu, ka mūsu stiprums ir mūsu dažādībā. Mēs esam ļoti sportisks novads, mums ir laureāti dažādos sporta veidos. Ziemā, vasarā mums ir lieliski treneri, mums ir bala par mūžu ieguldījumu, kas ir jaunim šogad laureātā, un tas tiešām ir pelnīti. Mums ir jaunie sportisti, mums ir treneri, komandas. Mēs esam dažādi, stipri, vienoti Madonas novada sporta saime. Un es tiešām lepojos ar viņu panākumiem, sasniegumiem. Es zinu, ka katram ir savs mērķis, un pašvaldība darīs uz iespējamo, lai palīdzēt ceļā uz šiem mērķiem un šīm uzvarām, un es ticu, ka viss piepildīsies. Plašāk ar laureātu sarakstu un to gūtajiem panākumiem var iepazīties Madonas novada mājaslapā.